Re! Viss ēters ir te! Latvijā dzīvojamās mājas ar centralizēto apkuri varēs nedaudz pazeminēt gaisu un karstā ūdens temperatūra tā šodien lēma valdība. Tas lēms, lai varētu ietaupīt energoresursus un samazināt rēķinus mājasaimniecībām. Abi risinājumi ir īslaicīgi, tikai apkuras sezonas laikā. Tā kā katrā mājā apkuras temperatūra var būtiski atšķirties, arī ietaupījums mājasaimniecību rēķinos būs dažāds. Ekonomikas ministrija norāda, ka viena grāda samazinājums apkuras rēķinos dotu 5% ietaupījumu. Savukārt ietaupījums mainot ūdens temperatūru dažādu māju iedzīvotājiem atšķirsies vēl vairāk. Tas ir atkarīgs no temperatūras režīma, kāda izvēlēsies konkrētā māja. Ja tiks samazināts par grādiem, nu, tur var proporcionāli rēķināt, cik tā ir tā karstā ūdens komponente. Savukārt, ja tiek lemts par periodisku karstā ūdens uzsildīšanu noteiktos laikos, noteikti ietaupījums būs stipri lielāks. Ūdens temperatūras samazināšanai vai tā periodiskai uzsildīšanai pastāv priekšnoteikumi, kas iedzīvotājiem būs jāievēro, lai izvairītos no saslimšanas ar leģionāru slimību. Piemēram, pirms dušas lietošanas ūdens nedaudz jānotecina. Ir arī pasākumi, kas veicami visai mājai, un tos veiks mājas apsaimniekotājs.